Loģistika ir tā, bez kuras nevarētu darboties neviena cita nozare, arī militārā ne. Tagad mums ir gana ekskluzīva iespēja paraudzīties uz to, kā Rīgas ostā tiek krautas NATO militārās kravas. 260 metrus garais kuģis piestāja Rīgas ostā agrā trešdienas pēcpusdienā. Kuģī tiek krauti dučiem konteineru, ASV armijas helikopteri un cita militārā tehnika. Šis kuģis mums ir, droši vien, ka var teikt, pats lielākais roro tipa kuģis, kurš mums ir apkalpos Rīgas ostā. Rīgas ostas uzņēmumiem šo militāro kravu iekraušana ir gan liels izaicinājums. Te ir nevien liels darba apjoms, bet vēl jāievēro arī virkne specifisku prasību. Protams, ka jāsaprot, ka šeit ir prasības pirmām kārtām par drošību, gan par to, kas mums ir jānodrošina kravas glabāšanas procesā. Ir jānodrošina zināmas prasības arī par kraušanas operācijām, par to, lai viņas notiktu saskaņā ar jau zināmiem standartiem, kur mums ir jāievēro. Jāsaka gan, ka militārās kravas Rīgas ostā nav nekas jauns. Konkrēti Rīgas universālajā terminālī šis ir sastais šāda tipa kuģis. Bet 2011. Gadā caur Rīgu tika novirzīta liela daļa NATO militāro kravu Afganistānas misijai. Rīga jau toreiz esot sevi pierādījusi kā uzticamu partneri, norāda aizsardzības ministrijas parlamentārais sekretārs Viesturs Silinieks. Rīgas osta ļoti labi pierādīja to, kas spēja to nodrošināt, augsta līmeņa drošību, panākt uzticamību no sabiedrotajiem, un tādējādi šīs kravas ar Latviju gāja. Rīga jau toreiz esot sevi pierādījusi kā uzticamu partneri, norāda aizsardzības ministrijas parlamentārais sekretārs Viesturs Silinieks. Šādas darbības būs arvien vairāk. Un tā ir labā ziņa arī ostas uzņēmējiem. Silinieks uzsver, ka šādu kravu esamība ir iegūms nevien ekonomikai, bet arī valsts drošībai.